Re, viss ēters ir te! Svētki, nu kur tad bez maltītes, vai ne? Bez tādas kārtīgas svētku maltītes, un par to mēs arī aprunāmsim par kādiem īpašiem pavāriem. Ja? Jā, nu par kuģa pavāriem, jo, kā zināms, uz kuģa pavāri tiek saukt par kokiem, bet virtuve par kambīs. Pirms valsts svētkiem mūsu kolēģis Ulds Birziņš devās uz Liepāju un tur iepazinās ar koku ikdienu uz militārā kuģa virsēdes. Jā, viņš paviesojās kuģa kambīzē un noskaidroja, ko vislabprātāk ēd jūrnieki un kā kuģa apkalpe šodien svinēs Latvijas Republikas proklamēšanas dienu. Skatāmies sižetu. Vita Rožmane un Uldis Miglinieks ir Latvijas jūras spēku kuģa virsaites koki. Brīdī, kad kuģis iziet jūrā, viņu uzdevums ir nodrošināt 4 ēdienu reizes diennaktī vairākiem 10 cilvēku. Man pirms tam patika gatavot ēdienu mājās un patika kaut kas aktīvs. Izvēlējos iestāties militārajā sfērā. Man tas bija tāds ļoti spontāns lēmums, bet nu, izdomāju, uzrakstīju un ļoti ātri atrados kājnieku skolā. Tad es sapratu, uz ko es esmu parakstījusies, man tas aizrāva vēl vairāk, un kad es nonācu jūras spēkos, sapratu, ka esmu īstajā vietā, jo mana sirdslieta ir no bērnības jau bijusi gatavošana. Pirms iziešanas jūrā koki piepilda plauktus, leduskapis un saldētavs ar visdažādākajiem pārtikas produktiem. Šīt atrodas saldētavs, kur mēs uzglabājam jūrā pārtiku. Šeit ir leduskapis ar plauktiem vairākiem. Un ejot tālāk, mēs liekam šeit saldētos produktus. Mums īstenībā ir dota iespēja izvēlēties ēdienkarti pašiem. Tas, nu, cik nu koks ir ieinteresēts pieietai tēmai. Katram kokam ir sava kaut kāda gatavošanas stils vai... Nu, viņš ir pielāgojies savai komandai un, es domāju, ieklausās individuāli gan arī katrā. Vita un Uldis ir pielāgojušies strādāt arī tad, kad kuģi, jūras vai okeāna viļņi šūpo. Šeit būs kambīze, šeit ir mūsu ikdiena, kur mēs pavadam un pildam tiešo dienas pienākumus. Tas ir gatavošanu. Principā visa aparatūra, kas ir, tā ir maksimāli nostiprināta, lai jūras viļņošanas laikā viņa neaizietu un nešūpātos. Arī pieredzējušiem jūrniekiem šādu un tad mēdz piemesties jūras slimība. Izrādās, cilvēku organismu reakcija uz to mēdz būt ļoti dažāda. Vētras laikā. Nu, ja kādam cilvēkam slikti, vai tad viņš neēd, bet ir, kas vienkārši ēd pat 3 reizes vairāk, nekā viņš ikdienā ēd. Koki stāsta, ka pavāru uz kuģa vienmēr ir cieņā. Apkalpes locekļa ēdienu izvēlē nav ļoti prasīgi. Mēs izvēlamies taisīt pēc iespējas vienkāršāku ēdienu, kas ir, ko cilvēki visvairāk ēd. Tas ir makaroni ar gaļu vai zivs ēdieni. Viņi visvairāk grib gaļas ēdienas. Tie ir tas, kas cilvēkam garšo visvairāk. Padomāts ir arī par veģetāriešiem. Brīžos, kad kuģis atrodas krastā, koki piedalās dažādās apmācībās. Viņus apmāca kā parastus karavīrus, tāpat kā jebkuru citu kuģa apkalpes locekli. 18. novembrī Vita un Uldis kuģa apkalpei pagatavos īpašu maltīti. Vienmēr mēs uzklājām galdaltus uz galdiem, lai ir mazliet svinīgāka šis atmosfēra. Un parūpējamies pēdienu, lai viņš būtu latviskāks. Noteikti tā būs kūka. Nu, sarkana, balta, sarkana, kā katru gadu. Šogad valsts svētkos virsaites būs pamets Liepājas ostu un atradīsies Rīgā, apkalpēji kopā svinot Latvijas Republikas proklamēšanas dienu. Sveiciens valsts svētkos, saules mūžu Latvijai! Ulds Birziņš, Sandrs Polis, Latvijas